Mēs esam sveicināti sporta centra skatītāji šodien. Šajā sezonas pēcpusdienā tiekamies ar jums Jelgavas ledus halē, kur Optibet hokeja līgas regulārā čempionāta ietvaros. Tikai mainīja hokeja klubs Zemgale LU pret viesiem no Rīgas hokeja klubs Prizma IHS. Sprūks atspēlē apkaļ Medžulim zilo līniju, Medžuls tālāk ar Šanamam. Mētiec uz vārtiem izdodas arī šoreiz uz Tinovičam atvērīšu gadiem. Vēl ir bīstama situācija pie Prizma zargātajiem vārtiem. Nav pirmā maiņa Jelgavniekiem tagad laukumā. Popovs atspēlē apkaļ Pelvenko. Jelgavniekam būs vēl viena iespēja spēlēt skaitliskajā vairākā. Bīstama situācija uz vārtiem, mētiec uz vārtiem. Beigās ripu neuzvar, bet šeit jau Jelgavnieki kļūdās uzbrukumā. Tagad jau Prizma var doties uzbrukumā. Arī Aleksejs Širokovs. Tagad Jelgavniekiem izdodas pārcelt bīstamu situāciju vārtu priekšā. Kopīgiem spēkiem Prizma izdodas briesmas novērst. Labi iespēja Jelgavniekiem bija atklāt maču rezultātu. Cīņa pie laukuma apmelds. Ir Prizma metiens uz vārtiem un vārti. Tas neizdevās Jelgavniekiem pirmajā periodā ar 3 piegājieniem. Tas hokeja klubam Prizma ar pirmo piegājienu 15 sekundē izdodās otrajā periodā. Andrejs Smirnovs atklāja maču rezultātu. Tas ir ļoti skaists plauks metiens. Tas beigās dodās uz uzbrukumā, pats pieturī, pats spēlē apakaļ. Ripa Novikovs. Garšanovs atspēlē Mežulim. Mežulis var izdarīt vītējiem. Bīstama situācija vārtu priekšā. Tagad Jelgavniekiem ir iespēja veidot uzbrukumu. Bīstama situācija metiens vārtiem un vārtu stabs. Tagad tālu piespēl. Berhardam ir iespēja izsildoties vienu metiens uz vārtiem. Arī šoreiz Popovs atspēl apkaļ Pauļņenko. Pauļņenko var izdarīt metienu. Bīstama situācija. Ripa lido pāri. Tagad jau Jelgavnieki var doties ātrajā uzbrukumā. Strukts izdara metienu. Metiens vārtiem. Zvēlēs atkārtot Prizmē vienēt iemetienu. Žuļevs metiens uz vārtiem. Šoreiz tiek galā ar Žuļevu metienu. Bīstama situācija uz vārtiem. Komīrins. Tas jau tālāks priekš laukam, Novikovs tālāk Berhardam var izveidoties bīstamu situāciju. Berhards dodās uz vārtiem un vēl viena bīstama situācija hokeja klubu Prizmas IHS izpildījumā. Nezinu, cik daudz ļoti labas iespējas Jelgavniekiem. Četriem noraidījumiem viņš otrajā periodā bīstama situācija vārtu priekšā metiens. Un izdodās Jelgavniekiem ripu pārtvērt bīstama situācija metiens uz vārtiem un arī ar šo metienu. Izdodās tik galā Nikitam Ustinovičam. Uncūs redrība tā pa gaisu. Pretnieku aizsardzības zonā Pauļņenko var izlaidīt vārtiem, metiens uz vārtiem. Rips sprūgts, bīstama situācija, Visovskis var izlaidīt par vārtiem, vēl viens metiens uz vārtiem un vārti! Tas ilgi nāk, tas labi nāk, beidzot izdodās Jelgavniekiem atvērt Nikita Sustinoviča vārtus un rezultāts 1-1. Atcīm redzot, Aleksandrs Visovskis ir tas, kurš panāk izlīdzinājumu. Tagad jau Rieksniņam ir iespēja doties uzbrukumā. Prizmas pret Jelgavnieku metiens uz vārtiem bīstama situācija. Un ātri vien hokeja klubam Prizma IHS izdodas atgūt vadību. Redzam, arī Jelgavnieki bija aktivizējušies pēc šī vārta gūma. Un hokeja klubs Prizma IHS liek laiku netērē un atgūs vadību. Vien Jelgavnieki pārslēdzās uzbrukumā, pārcisis metiens brūkli izpildījumā, bet galvārdu saka Nikita Ustinovičs. Labajiem spēkiem izdodās hokeja klubam Prizma atbruņot gals un sprukts. Pazdodās zvatiem! Ļoti skaista epizode bija nomāta gatījums spruktam, bet šoreiz ar noteikumu pārkāpumu tiek apturēts Jelgavnieku rezultīvākais spēlētājs. Sākšās šī mača pēdējās 2 minūtes. Bīstama situācija pie Cimermaņa sargātiem vārtiem. Tagad jau Garšanovs. Un situācija Jelgavnieku sargātiem vārtiem. Mītiens uz vārtiem. Šoreiz izdodas Jelgavnieku, bet mētiens uz vārtiem. Bīstama situācija vārtu priekšā. Jelgavnieku piedzīvo 4. Zaudējumu pēc kārtas. Gan aizraujuši maču ap 2 komandu izpildījumā. Redzam arī hokeja klubs Prizma IHS apsveic šī maču lielāko varoni Nikitu Ustinoviču.